Cienījamās dāmas, godātie kungi, mans vārds ir Uģis un man ir prieks jūs sveikt, patiesībā sakot, kultūras epicentrā. Šī ir kultūras vasarnīca, Esplanāde 2014, un kur gan citur, ja ne šeit, mēs varam atzīmēt savu kultūras sporta notikumu. Šodien dienas gaismu lasītāju sasniegs grāmata. Grāmata nenoliedzami ir unikāla, kura apkopo sevī notikumu, par kuru runāja ne tikai Latvijā, bet runāja visā plašā pasaulē. Grāmata, kura ir nozīmīga ne tikai sportistiem, treneriem, bet tik vienam Latvijas iedzīvotājam un Latvijas patriotam. Cienījamās dāmas, godātie kungi, Latvija Sočos! Ceļš uz spēlēm, varena spēka. Lai arī politiski Latvija pieskaita Austrum Eiropai, mentāli tā ir Ziemeļvalsts, kuras ļaudis ledus mudina slīdēt ātrumā un kustībās. Latvija bija starp tām 16 valstīm, kas piedalījās pirmajā Ziemas olimpiskajās spēlēs pirms 90 gadiem Šamonī. Vareni spēki, vareni spēki. Tāda bija Latvijas devīze. 12. Ziemas olimpiskajās spēlēs Sočos. Paldies jums par uzmanību. Šī grāmata būtībā ir grāmata nākotnē. Jo šodien viņas vērtība nav sevišķi augsta, jo mēs visi atceramies to, kas notika olimpiskajās spēlēs. Mēs zinām, kurš vietu izcīnīja un kā tas notika. Bet pēc gadiem 5 mēs jau pusi no tā neatcerēsimies, pēc gadiem 10 ļoti maz to atcerēsimies un pēc gadiem 20 gadīs neko neatcerēsimies. Un man ir prieks, ka olimpiskā komiteja dod šo iespēju saglabāt šos notikumus vēsturē mūsu atmiņā. Un šī ir 11. Grāmata un 4. Tādā jaunā sērijā. Pirmās iepriekšējā bija vairāk fotoalbumu. Šīs ir bagātīgi ilustrētas grāmatas, kurās ir izstāstīts arī, kā tas notika, kāpēc notika un kā mēs uz to gājām, jo kur tas viss beigās. Paldies jums! Paldies, apos Daļiem!